Pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas tika atjaunot arī Valsts centrālā banka, kuras galvenie uzdevumi ir īstenot valsts monetāro politiku un emitēt nacionālo valūtu. Valstī apgrozībā bija PSRS rubļi. Tas nozīmēja, ka Latvijas ekonomika bija atkarīga no brūkošajā Padomju Savienībā notiekošajiem procesiem ekonomiskās nestabilitātes un hiperinflācijas. Vidējais inflācijas līmenis 1992. Gadā sasniedza 951%. Tādēļ galvenais Latvijas bankas uzdevums bija ātra nacionālās valūtas ieviešana. 1992. Gada maijā Latvijas banka izlaida pagaidu naudas zīmes – Latvijas rubļus. Tas ļāva pakāpeniski ierobežot inflāciju un panākt valūtas un cenu stabilitāti un līdz ar to arī stiprināt ekonomiku. 1993. Gadā apgrozībā tika laista Latvijas Republikas nacionālā valūta – lats.